Esiet sveicināti, dārgie sporta draugi, hokeja draugi. Nu, Latvijas hokeja izlasē šis pavasaris ir noslēdzies un loģiski klāt arī hokeja diets pēdējā sērija. Ierasti ir man kopā Jānis Matuls. Sveiks, Jāni. Un šodien starp diviem Jāņiem nokļūs arī neviens cits kā Armands Pučs. Sveiks, sveicien arī Armandam. Bija vēl variācijas, kāpēc neviens cits kā. Nu, šoreiz variācijas nebija, jā. Šoreiz ir kā ir. Kā ir ar mani šeit, Kaspara Daugaviņa sporta bāra arēna 29? Es pirmo reizi? Otro reizi. No, pirmo reizi man šeit es neatceros, kādā sakarā biju, bet... Nu, dzer droši vien. Nav nekāda sajūta īpaši. Redzu, ka bildes ir pieliktas sportiskas, un Kaspars ar savu partneri te cenšas un ņemās un parojās. Un nav viegli, tas bāra biznesa ir diezgan skumjš stāsts kopumā, bet nu, viņi tā... Grib paņemt to ar masu, ja, tā kā, nu redz, kaut kā viņiem te vēl izdodas būt, ja. Tā kā lai veicas. Mm. Kāds ir bijis tev šis hokeja pavasaris, nu, ne pirmais? Normāls, nav nekāda tāda sevišķu iespaidu vai pārdzīvojumu, ja neskaita atkal tādas lietas, kas ir, nu, ir kā uz Latvijas hokeja fona globāls, kas ir noticis ar Latvijas hokeju, tās pārmaiņas tik pieteiktas ar funkcionāru krēsliem, jā, un ļoti labi, ka tās pārmaiņas arī uz ledes parādās, ne tikai kabinetos. Un tas ir gaumīgi diezgan, manuprāt. Ja? Nu, to, no tāda viedokļa raugoties. Nu, tas ir, protams, ka saviļņojoši un arī tā pēdējā spēle, viss, kas notika, bet, manuprāt, arī laba daudz nevajag. Nu, protams, kad visi teiks, kā, nu, mums taču ir vajadzēja izcīnīt un cīnīties un kā, bet tas gan nebūtu godīgi arī pret Hartley. Ja pēkšņi viņš nāk ar kaut kādu savu programmu, un tad gandrīz vai visas durvis verās. Ja? Nu, te nav nekāda tā brīnumvalsts. Loģiski, ka tā pakāpenība ir svarīga, tā sapratne, izpratne, ja? jo skriet pa priekšratiem nav labi. Brauciens uz Parīzi, tas būtu skrējiens pa priekšratiem ar visu to, kas notiek Latvijas hokejā. Tieši tā mainība, tā nu, vārds kultūra un hokejs vispār tiek pirmo reizi šķiet salikts kopā Latvijas apstākļos. Hokeja kultūra. Tāpēc tas ir tā ļoti saudabīgi. Par to var daudz gan runāt, gan smaidīt, gan arī aizdomāties, kāpēc tieši tā. Bet Hartlijs lielā mērā, jā, viņš ir labs vēstnesis. Labs vēstnesis tiem jaunajiem laikiem. Mm. Vēl mēs par aktuālām lietām parunāsim nedaudz varbūt vēlāk, bet nu, mūsu hokeja diets raidījumos nu, dažādi notikumi ir bijuši. Kiros Lipmāns ir spēlējis bungas, Mārtiņš Karsums ir braucis ar laika mašīnu nonākot 25. Gadā Masaisks stāstīs par vārdsargu spēles niansēm, Daugaviņš, Mežļikini, kokteļas jaukuši tepat pie bāra. Tevis arī gribētu vienu pārbaudījumu uzticēt. Tu esi gatavs? Nu, baudam, jā. Klauna, tu esi savulaik arī fotografējis, un tev ir nu, tādas visai tūs attiecības arī ar fotomākslu. Un, nu, nezinu, vai tu zini, vai tu nezini, bet top jauns žurnāls par sportu, kas būs ar tādu nedaudz smieklu ievirzi, ar tādu anekdošu ievirzi. Un, nu, es esmu sagatavojis 6 fotogrāfijas, kurām es palūkšu tev. Nu, sagatavot tādas nelielas aprakstus, un šobrīd mēs varbūt varam bastīties arī pirmo. Tā kā bilžu parakstu? Bilžu parakstu, un šeit mēs redzam Aigaru Kalvīti. Nu, ko viņš domā šajā bildē, vai ko viņš varbūt saka Kasparam Daugaviņam? Ko viņš varētu teikt Kasparam Daugaviņam? Tu varēji droši Jāni Matuliņiem palīgā. Es nezinu, es ļoti spilgti atceros bildes no 2001. Gada komandas fotografēšanās, un te atšķirības diezgan lielas ir, jo toreiz acis smirdzēja puikām mazliet citādi, un tas tā bija nakts, kas acīm redzot viņiem nebija tāda nu, rāma, ja, un es atmiņu diezgan labi, ka nelaiķi Sergejs Žoltoks, viņam patiešām viņš gribēja drīzāk gulēt nekā fotografēties. Ja? Jānis, tu atcerās ļoti labi, jo mēs bijām tajā fotostāstā, šķiet tu nebija tur blakus. Bet tai naktī vai? Nē, tad, kad komandas bildi tika taisīt. Bet, nu, jā, viņi tā tusē kopā, tā jau tās bildes rodas, tad, kad komanda nostājās un sakārtojās, tur jau labs laiks paiet. Jā, tāpēc nu, šīs pārdomas, Kalvīts jau pateicīgs, viņš tikpat pateicīgs kā Kiros ar savu seju un izteiksmi, kā viņi var kariķēt arī gan karikatūrās, gan arī bildēs, jā, fotogēnis, gan Daugaviņš, jā, nu, pārdomas, tur kapteins blaks prezidentam.
Ko tu spurdzi? Es tagad Jāniem apsolīju pirms redzīju, ka mēs tev sakausimies. Nu, kaut kas jau ir jādara. Jā. Tāpēc interesanti redzēt šo procesu komandas bildei ar 16 gadu starpību, jo es atceros, ka es toreiz biju, es fotografēju to bildu Ķelnē. Nu, piedalījos, jo to fotografēju starptautiskā hokeja federācija, tā es to visu, bet ļauj arī akreditētajiem no valsts piedalīties. Un tad es redzēju, ka arī stūmu krēslu, kas bija kapteins toreiz, atceros, bet stūmu krēslu Kirovam, šoreiz stūmu krēslu Kalvītim, arī pa ledu, tas ir ļoti normāli. Nu, blaks viņi tur sēž un kas un kā, nu, jā. Kapteinim Harim vajadzēja būt principā. Varbūt, laikam, jā. Armand, man ir paraksts par to bildu, pilnīgi skaidrs, ka ir redzams, ko Kalvītis domā. Kur es iesēdos? Esmu iesēdies, jā. Nu, tā kā redzam. Nu, daugu viņš varētu padomāt. Nu, ka pacels pakaļ redzēs, kas tur būs. Ja? Nu, apmēram tā. Ja? Sēdi, ja? Labi, jā. Labs sākums. Nu, ko mums ir vēl viena bilde sagatavot? Un te Viesturs Kozijols prasa vai saka kaut ko Jānim Spruktam. Ko Viesturs varētu teikt šajā bildē? Jā, ka nomierinies. Saprotu, ka tu esi labā sportiskā formā, bet tagad apsēdies. Ja? Ja? Kaut ko tādu. Ja? Jo, nu, te ir tā, ka Jānki gatavs liekt. Jānki ir labā sportiskā formā, pārsteidzoši. Ja? Forši. Mm-hmm. Un, ko ejam tālāk? Trešā fotogrāfija. Un, nu, te Kirovs Lipmans jā, ir pieķerts lidostā. Nezinu, kur viņš dodās, vai viņš no kaut kurienes ir ieradies, bet nu, ko Kirovs šeit domā vai varētu teikt sagaidītāji? Te ir elementi, redzi, laiks, tad plakāts, jā. Jā, mans laiks, viņa laiks, Kirova laiks. Jā. Kirovs savā stilā arī nu, tīri ģērbšanās kultūra. Jā. Tas viņam ir ļoti izteikti. Jā, Un, nu, jā, tā ir tāds simbols Latvijas hokeja iepriekšējai 20 gadai. Viņš to nospiedumu ir atstājis, bet ne jau tik, nu, tā pats ar savām rokām vien tur bijis. Ir, jā, ļoti daudzi apkārt apstāvējuši, nesuši to baļķi. Un ja mēs tagad rādām ar pirkstu uz Kirota, faktiski būtu jārāda arī ar pirkstiem uz simtiem cilvēku, kas šo kārtību vai šo organizēto haosu, Nu, tas pat ir labi teikts organizēto haosu, kas to pieņēma, vai ne? Un protams, ka pie pašreizējās, teiksim tā, civilizētās komunikācijas, izpratnes, viss, kas tagad tiek būvēts, ja, ātri aizmirsts tas, kas bija, bet tas nebija gaumīgi, tas bija vaiprātīgi diezgan, kā mēs pieradām. Es personīgi nekad nepierādu, bet es redzēju, ka sabiedrībai principā tas ir ok. Mēs tur iekšā neesam, un trakākais, ka paši hokejisti jau arī. Acīm redzot, ir tiem puikām teiksim, tās prasības varbūt gan piezemētas, ambīcijas kaut kur ir, bet tās ātri vien tiek noliktas kaut kur maliņā. Kirovs to prata, viņš ļoti labi manipulē ar puikām, un pavasaros bija tā, ka visi tie ugunsgrēki tika apdzēsti diezgan vienkārši, un pēc tam kaut kas grūzdē, kaut kas smirdē, un tam līdzīgi tā kā, nu, tā jau... Bet ugunsdzēsējs viens bija tikai vienmēr. Jā. Nu, tā viņš gribēja. Viņš gribēja pats, lai viņš izskatās viens, ka viņš ir vienīgais, ja? Ka viņš ir lielāks par hokeju. Tā droši vien, ka bija Kiro problēma, ka viņš gribēja būt lielāks nekā spēle. Ne, tā kā... Vīri paraksts šajā bildē? Paraksts bildē? Es neatriezīšos. Droši vien, ka es gribētu tādu parakstu uzlikt. Jā. Lidostā zīmīgi, vai ne? Jā, lidostā. Nu, es paceļos spārnos, es esmu atlidojis, es esmu aizlidojis uz redzēšanos, teiksim tā, nu, kaut kas tāds. Mm-hmm. Ko ejam tālāk vēl vienu fotogrāfiju? Nevedās kaut kā šodien ar to domu. Mm-hmm. Nu, šeit ar tābuli mans tāds sapņainais skatiens zilajā tālē, par ko viņš šeit sapņo un par ko varbūt iesmēja blakus Jānis Sprukts ar Viestru Kozijālu. Nu, Arts Redēn gan jau arī mans puika noķers foreli, vai ne? Mm-hmm. Bet nu, ko viņš varētu domāt? Arts gudrs treneris. Pārdomā kaut kādas lietas. Redz, ka es nevelku šodien tik agri no rīta ar kaut kādām. Man liekas, ka viņi ir Jānsa Viestura, Arts ir paķēruši ar kaut ko, ja, nu, tur tā. Jo viņam divi faktiski iesmēja par Artu, man liekas. Jā, nu Arts varētu domāt, ko viņi tur pļūrks, jā, ap divi. Jā, vai arī, nu, var tas Kozijols vienreiz aizvērties vai nevar? Jo Viesturam patīk runāt, jā, protams, jā. Tā kā viņš saka, nu, runā, jā. Jā, nu tā, tā. Labi. Nu, ko noslēdzošā fotogrāfija, nu, tur nevarējies arī Bobu Hartlī palaist garām, nu, te kāds joks acīm redzot no viņa Vitālija Paulo virzienā. Nezinu, varbūt kāda anekdote. Jāni, varbūt tevi variants. Par Paulo. Nu, izšķirošo bulīti Vitālija tu iemetīs, ja, droši vien. Vai, nu, grūti. Paulo jau tas samocīts, tas vispār
pēdējā 4 gada ir bijusi kopumā. Ne, tā kā, es nezinu, tur grūti jau Džekam ir pārslēgties, bet ar tādiem parametriem, nu, droši vien, ka netrāpīja profesijā, tāpēc arī nemet tos vārtus. Ja man jau liekas, ka tas ir vispareizākais, tad, ka negūst vārtus, nevar teikt, ko tu nevar iemest, vienkārši, nu, tu netrāpīja profesijā. Nu, tas, ka tu atrodies joprojām kopā ar kaut kādu komandu, kaut kādā formātā uz ledes, tas jau nav nemaz tik slikti, bet nu, bija apstākļi, kāpēc tu esi palicis par hokejistu, un ļoti daudziem ir tā, ka ir arī skolotāji, kas paliek par skolotājiem, nevisai labiem vai ārsti, ja, un ar netrā profesijās. Ja. Es neko negribu pārmest šim cilvēkam jaunajam, kas patiešām ir gan inteliģents, sarunā, atturīgs tāds, nu, inteliģents ir hokejists kaut kādā briedumā vispār var būt ar tādām pazīmēm, bet jā, viņš, nu, viņš man es vairāk pārdzīvēju par to, kur Vitālijs Bierauts saistībā ar visiem dopingiem un kas viņam tur vēl, nu jā, un tie kontrakti un līgumi, un es tikai tāds, nu tā, tur tu staigā tāds klaviera nesātājs, ja, un nav viegli šiem puikām nav viegli, vai ne? Man jau liekas, Armand, ka tur viss bija daudz triviālāk, jā. Tā bija vienkārši Kanādas zobpastu reklāma. Jā, Kanādas zobpastu reklāma. Varētu būt. Jā. Nu, es principā laikam neesmu redzējis, šo pavasaru neesmu redzējis savieptu Hartlija seju. Jā, jā. Varbūt, ka tā tiek atstāta ģērbtuvēs, bet ārpusē nekad. Nu jā. Nu, tas ļoti būtiski ir. Jā. Nu, viņš ir plakāts, diezgan tāds spilgts, tāds, nu, labs marketinga instruments bet, kopumā. Bet zini, kas viņam iekšā? Viņam iekšā tāda silta znaraku dvēseli ir. Tikai nesāc. Nu, silta znaraku dvēseli, nespēju iztēloties tiešām beidz, jā. Jā, nu, es nezinu, man liekas, ka tur ir... Man jau liekas, ka Oļegam labākais pie Latvijas izlases bija tad, kad viņš bija treneris, jā, un nevis tad, kad viņš bija hokejists. Jā. Tad, kad viņš bija treneris, viņš patiešām daudzām vai vairākām paudzēm arī mazliet, teiksim, parādīja. Nu, to, sakārtojas madzenes mazliet. Sakārtojas madzenes, bet arī to attieksim. Viņš saprata, ka ir attieksim vajadzīga hokejā un treniņu procesā, un tā komunikācija pēkšņi Znarokam nebija no sērijas, jā, vai tu šito dziesmu zini? Nē, nezinu, tad iemācies līdz vakaram, apmēram, jā, tur tā, jā. Nu, kaut kāda krieva tur šlāgeri, bet, jā, es domāju, ka Znarok pieminēt te ir vērts uz visu šī fonu, jo Znarokas ir ļoti spēcīgs Kirova laika elements, jā, ļoti spēcīgs, lai arī kādam liekas, ka Vasiļevs viņu pastūma malā, fiziski pastūma malā, no Mārāna izlas, tomēr Jantu arī atceries ļoti labi, viņa spēja manipulēt ar tiem spēkiem, kas ir viņa cilvēki un kas palika izlasē. Ja? Tur mēs varam nosaukt virkani tos nesējus, ja? Tur Kērči vai Ignāķevs un tam līdzīgi. Žoltoks tā skaitā. Nu, tie jau tur to Znaroka kārtu turpināja turēt. Ne? Un... Es jūtu, ka tu esi pirms raidījuma lasījis Evalda Grabovska grāmatu, kur Evalds... Jā. Latvijā neviens tik precīzi nav Znaroku noraksturojies, kāds viņš ir divdabis. Jā. Jā. Viņš ir ļoti savdabīgs, tieši tā savdabīgs. Bet es tev gribu teikt, ar ko viņi ir līdzīgi ap divi, Oļegs un Bobs? Nu? Viņi, aizstāvot savu komandu, stāv kā klints, no ģērbtuves nenes ārā neko. Jā. Neko lieku. No Hartlijas un no Oļega arī es... Neko neesmu publiski dzirdējis, nu varbūt jā. Pēc kaut kādas pēdējās spēles pie autobusa, kad mēs jau tur dzeram varbūt alo ar kādu vai ne tad kaut ko pasaka, bet publiski neko. Un te jau arī, nu piemēram, man ļoti spilgti patīk tas, es nezinu, vai te lamāt, angliski jau drīkst lamāties, ja ne, angliski nedrīkst. Nu, ka tas Bobs to slovāku žurnālistu fucking idiot, ja, nu tas ir tīri, ne jau viņš... Tur jau pat jā nebija tik rūpi, viņš jau pat īstumā diezgan korekti. Nē, man ir ieraksts ir. Pat jā, labi. Ne pēc tam promējot, jā. Jā, promējot, jo, nu, faktiski jau viņš, tā ir baigā psiholoģija, viņš šausmīgi aizstāv to savu komandu. Jā. Mans varbūt arī lasīs to, jo nelasīs žurnāls. Es neesmu, Grabovs, zināmāt, lasīs. Nē, bet arī matuļa raksts, nu, tas ir bandas likums. Jā. Tu nedrīksti, ja tu esi bandas loceklis, tad tev ir savējais jāaizstāv jebkurā gadījumā. Tieši tā, un līdzvietējiem jāiemācās tulkot arī dažus lēmumus pirms čempionātiem vai čempionātu laikos. Tie, kas tiek publiski izspēlēti,
Un tie lēmumi faktiski ir ļoti interesanti, jo, nu, piemēram, pārnesot kaut vai šobrīd Znarok darbības ar Krievijas izlases, es domāju, viņš, kā viņš nokomunicē, kāpēc viens vai otrs spēlētājs netiek paņemts vai tiek atskaitīts vai viņam ir savainojums, ja? Tā ir savstarpēji, tur pavisam cita apstākļa būtībā ir, ja? Kas notiek, bet īstenība, nu, respektīvi viens, ko mēs redzam fasādu, pavisam kas cits ir aizkulisēs, un Znaroks to saprot, ka viņš ir kopā spēlētājiem. Ja, ja viņš redz, ka nevarēs pavilkt, viņš vienalga izdarīs tā, lai neciest spēlētājs vismaz publiski. Ja, ja tas pat par Hartlī būtībā, nu? Jā, jā, protams. Jā. Viņš neteiks, mēs atskaitījām viņu tāpēc, ka viņš nevelk. Ja, mēs atskaitījām tāpēc, ka viņš ir švaks. Nē, viņš ir labs spēlētājs, viss kārtībā. Bet viņam ir mikrotrauma. Jā, jā. Neiederējās kolektīvā vai... Nē, kolektīvā iederās viss tā. Visi iederās. Kurš tad neiederējās šogad Hartlī kolektīvā? Nu jā, tieši tā. Nu jā, jo beigu galā, kurš tad ir atbildīgs par to, ka šis sastāvs ir, ja Hartlīs ir izvēles cilvēks, ja, tu nevar teikt, viņš, nu, kā lai Hartlīs pasaka, kāpēc tu neiemiet izšķirošo bullīti, piemēram, ja, nu, es paņēmu tevi komandā, un es esmu vainīgs, jo es tevi paņēmu, es uzticu, ja, un nevis to es vainīgs, ka tu kļūdījies kaut kādā izpratnē par to, kāds manērus jātais tajā brīdī pirms izšķirošā metiena, bet es, jo es tev, nu, es tevi izvēlējos, vai ne? Jā, tā kā tas, nu, protams, ka, tieksim, tā savstarpēja attiecība kultūra, Hartlīs, tā ir ļoti augsta klase, tur tāda te nav bijuši viennozīmīgi. Jā. Piemēram, hokeja sakarā ļoti tūs, viņš ir varbūt kaut kādā mērā tam Rauta Kallio atnācienam, bet komunikācijas sakarā tur tas ir kaut kas pavisam cits. Nē, tas pavisam kaut kas cits. Rauta Kallio, tad kur mēmais bija? Ne? Nē, tur ir tā atšķirība, draudziņ, ka es, man sanāca ļoti daudz runāt ar Rauta Kallio, un es faktiski viņa vienā domāšanas veidiņam kā Hartlīm pilnīgi, ja. Cita lieta, kādos apstākļos nonāk šie cilvēki, šie treneri, ja, un te ir ļoti liela loma Viestaram Kozolam, kāpēc Hartlīs ir tieši šāds, ja, jo viņš aizstāv, aizsargā, nu un tāpat sprukt izvēle, kāpēc Hartlīs paņem sprukti, pirms tam liels kaislības ir kulisēs, ja, par to, un tur nāk no Rīgas Namo, augšgalā svēstījumu mums nevajag tādu spēlētāju, ja domājat, ko jūs darat. Ja, un te ir stāsts par to, kas ir tavi cilvēki vēl blakus, tuvākie, kas tevi pieseks. Rauta Kallio jau tādu cilvēku nebija, viennozīmīgi. Līdz ar to viņš tajās intrigās tur sadēga īzī. Viņš tak nesot pat ar aboli īsti runājis. Viņš visu to smagumu uz sevi ņēmis. Paga. Tieši tā, viņš to smagumu ņēma uz sevi. Tev taču arī baznīcā māca, ka tev sievu vajag izrunāt. Tieši tā. Es tāpēc saku, tā hokeja izpratne, ja, viņiem ir vienāda. Komunikācija ir atšķirīga. Ja, jo viņi, tas nāk no soma, tā skarbuma un tam līdzīgi. Ja, nē, viņi, nu kā soma saka, nu, ja tu nevar, nu ko es tur runāšu ar tevi? Reku, durvusi vaļā nāc runāt. Ja viņš saka, jo tieši Rauta Kallio starp citu par tām durīm iesāk. Viņš teica, mans durvis ir vaļā. Bet ko nozīmē pateikt džekiem, mans durvis vaļā šiem džekiem, kas, nu, jau zin kā, nu, kāpēc man iet, ja, pirmkārt, man būs jāsāk runāt, ja, principā tev jau jānāk pretī, ja, tev jānāk pretī, un Hartlīs iet pretī, ja, viņš jau iet un runā, ja, viņš pieiet pie ķēniņa un saka, klausies, a kas tev noticis šodien, ja, treniņā, un tad ķēniņš runā, a tā jau… Vai tev tā pati draudzene vēl ir? Jā, a tā no laba prāta, ja, un tas bija tas, kas, kāpēc sadeik tas pirmais koncepts, bet ar Rauta Kallio atnākšanu, bet ja nebūtu viņa tā doma, ja, viņš tas presings, tas aktīvais hokejs, daudzi ar to mazliet tā kā, nu, pārslimoja, ja, ja, tu esi pārslimojis, iegūst kaut kādu imunitāti, ja, nu, okei, baigi labi, ja. Hartlīm arī bija tagad vieglāk ar to visu. Otrais vilns tagad. Nu, nosacīt otrais vilns, jo to pašu jau arī Arts Sābols pēc tam lika uz ledus, ja, arī tā, mazliet to schēmu un tam līdzīgi. Tā kā viņš jau arī ļoti daudz tā kā paņēma, saprat un tam līdzīgi. Ja. Bet, protams, visos gadījumos prasmes sarunāties ir izšķirošā, visos gadījumos. Ja, un Hartlīs varētu mierīgi vadīt operu. Mierīgi viņš varētu būt režisors teātri, tieši tāpat kā labs režisors varētu vadīt hokeja izlases. Vispār bez jautājumiem, tāpēc ka, nu, tur nav vairs stāsts par to, veči, kā mums apspēlēt kanādieši, ja? Vai tu proti sarunāties vai neprot, vai maiņi savā starpā proti sarunāties, un veči, un tad jau uz ledes sanāk lietas. Ja? Tā kā šis ir tas, kas, ar ko viņš nāk pa priekš, un tā ir liela vērtība. Tā ir liela vērtība, jo, nu, nemāk jau sarunāties cilvēku kopumā dzīvē. Un kur tad vēl no hokeja sabiedrības to prasīt, jo čaļi ir dažādi, no dažādām ģimenēm, pārsvarā vecāki gribējuši, lai viņi ir hokejisti, ja? Un vienā brīdī tad viņi arī sāk pierast ar to domu. Ja? Tā jau arī savu viedu vardarbību, Jānis, principā.
Es gribu tev pārtraukt, jo tu vienīgais slavē Hartliju un savādāk tāpēc raidījumam maniem rakstiem liekas, ka Kirovs man ir tā kā pieteicis Hartliju kritizēt. Es tā nemaz nedomāju. Hartlija lielākais nopelns ir tas, ka viņš ir uztaisījis ļoti lielu komandu. Ne tieši tos spēlētājs, bet viss apkārt. Es vienā no iepriekšējām pārraidēm mums bija no ģērbtuves video sižets. Jā. Tur stāv Jānis Stepītis, ģērbtuvē preses sekretārs, kam kā principā vajadzētu būt. Tur stāv Aldis Āboliņš, kurš bija treniņu procesā iekšā. Ir pilnīgi visa tā komanda, kas ir slidu, trinē, nu visi pat. Ja būtu zobu birstījuši pienesējuši, tas arī būtu. Tātad, nu, palielina atbildību tiem hokejistiem. Viņš kodē. Pret visu pārējo kolektīvu. Un vēl ir otra lieta, ka, ko es arī kādreiz kaut kur esmu uzsvēris, ka nu, to procesu, neteiksim, varbūt vāda, bet piepalīdz Latvijas universitātes studentu arotbiedrības bijušais šefs Viesturs Kozjols, kurš atkal ir šajā jomā, viņš vienkārši ģeniāls ir. Viņš zina, ko vajag, kur vajag. Nu, nevienmēr varbūt viss iznāk, ja? Bet, teiksim, tādā Hartlija gadījumā, nu, principā, nu, kā 90% viss ir iznācis. Un es domāju, ja mums būs vēl viens raidījums, mēs arī varēsim Viesturu paslavēt par to, ka, nu, es domāju, ka viņš ir dabūjis 21. Gada čempionātu uz Rīgu. Man tā liekas. Nu, par to arī mēs vēl noteikti parunāsim turpinājumā, bet, nu, laikam, komanda, mēs par šo pavasaru runājot, mēs varam teikt komanda, jo, nu, tik grūti, man liekas, cik izvēlēt šogad labākos spēlētājus pēc čempionāta. Nu, okay, kāpēc? Elvis nebija, jo man bija viens skaidrs. Elvis viennozīmīgi, okay, Andris Džeriņš, zinām, kad spēlēja visu čempionātu, drīz ar savainojumu, tur netrenējās daudz un viņš bija tika pietaupīts, bet, nu, starp pārējiem pret tās izvēles, nu, Elvis, man liekas, vienīgais, vai tā nebija? Es tā nezinu, nu, es tā īpaši nepievēršu tam uzmanību, kā tie labākie, tur ir, sliktākie. Tur ir visi ļoti vienkārši, tieksim, nu, kā tu Elvi vari nelikt, principā. Nē, es vienkārši vairāk par to, ka šogad bija komanda vairāk, tieksim, pa priekšu gāja komanda, gan tas vārds tajā visā izteiksmē, gan nebija tik daudz tās individuālās, tur zvaigznes, tur Dārziņš, Daugaviņš varbūt nemirdzēja tik spoži un tam līdzīgi. Lai gan viņi arī tajā komandas kopējā darbā. Mums jau zvaigžņu vispār nav, un es esmu iztēlējis, ka tās ir zvaigznes vai zvaigznītes. Šobrīd tiešām, ja tas resurss ir tāds un apstākļi sakrituši, ka tā zvaigzne vai tas talants mums nav, hokejā, nu kā piemēram vāstiešiem, tad Raizētls, jā. Tad jādzīvo. Tā kā viņš saka čeks ir. Jā, viņa tēvs ir čeks. Tad jādzīvo ar to, kas ir, un tāpēc man pārliecība, ka Latvijas apstākļos ir daudz vieglāk izaudzināt 10 ķēniņus, un viņi var, tā kā Šveica, kļūt par motoru. Tas ir jādara, mums ir jāuzzina ķēniņi. Jā, tur es piekrītu tev. Mums nav jāuzzina Balderi vai Ozoliņa piedzimis. Ja, un viņi būs vienā mirklī, bet tā paudze no paudzes tiks pārnest uz ķēniņu pleciem, tādiem kā ķēniņš. Un Ronalds ļoti spilgts apliecinājums vispār ir, nu, teiksim, tam virzienam racionālajam, kā vajadzētu šobrīd attīstīt hokeju, vēl labāk, pasaules hokeja attīstība par to arī liecina, ka nu, ir jābūt fiziski spēcīgam, ir ātri jāslido. Ja, nekāds sakars tas bezbailīgam, nekaunīgam. Jā, nekaunīgam, bezbailīgam, un tam nav nekāds sakars ar kaut kādu tūredzību, ka tu tikai skrien, ne, tur neviens neskrien tāpat. Ja, šajā modernajā hokejā neviens neskrien tāpat. Ja, tur ir konkrētas vietas, mērķi, lomas. Taktikas, lomas un tam līdzīgi. Ja. Tāpēc es domāju, ka pie šī arī vajadzētu palikt un turpināt to visu, jo nu, Soma, piemēram, sevi ir zelēts un zelēts, bet viņi tieši tā pati diskutēja 80. Gada pirmajā pusē par to, ko mums darīt. Tas resurs nav tik liels, bet mēs gribētu atrasties arī starp tiem lielajiem. Šveicei tās pašas problēmas bija. 90. Gada tie ir. Un ar darbu, ar sistēmu, pirmkārt sistēmu, tu sakārto to, ka nu, mums tie ķēniņi ir. Ja, tie, kas izpildīt var konkrētu lomu un arī var gūt vārds un tam līdzīgi, bet nu, darba zirdziņi, nu, tas būs pār visam un tas arī dominēs. Tas dominēs. Un tad jau piedzimis kādā 10. Gadē arī talants. Un ap šo talantu pēkšņi mēs uztaisīsim kaut kādu spožu panākumu. Ja? Vai tā būs medaļa, vai kaut kādi tur pusfināli, vai kas, nu nav svarīgi. Bet kopumā tā tendence ir ļoti, ļoti apsveicama. Ja? Tieši ķēniņu sakarā man gribētos, lai Ronaldam šobrīd šis čempionāts iedot vēl vienu, tieksim, tādu grūdienu viņa pašapziņai, jo bet tik nelaimīgi. Bet viņš nelaimī... tam nevienu ripu neiemet, tas viņš tik nelaimīgi vai, nu, teiksim, cilvēku, kurš tā pārdzīvojas, ir to, kas ar viņu notiek Nacionālā hokeja līgā, respektīvi,
ko viņš pats neizdarīja, kā viņš pats palaida to vasaru, cik viegloprātīgi. Šo, viņam ir, nu, cik gadu, mēs zinām, viņš nav 30 gadu vecs, ja? Viņam vēl priekšā ir daudz sezonu tam līdzīgi, bet viņš būtu pelnījis faktiski vēl vienu iespēju. Jo, un varētu arī būt, ka sanāk. Varētu būt, ka sanāk. Protams, ka ļoti interesanti, tagad ļoti daudziem nav līguma Latvijas hokejistiem, Hārlī klātbūtne, viņa kontakti. Atkal saka Ķēniņš, tieši Hārlīs ir tas, kas zvana uz Vankuveru un saka, paņemiet vasarā Ķēniņu, paskatieties Vankuverē. Viņš var piezvanīt vēl pa vienu otru čalu, ja, un pateikt, paņemiet, paskatieties, ja, kas tur notiek un tam līdzīgi. Tā kā šie gadījumi ir ļoti, ļoti tādi saudabīgi, kur jāceras un redzēs, kā tie pārnesīsies uz realitāti laicīgo. Ja. Bet tas, ka šis aktīvais hokejs, kas ir nu, šī modernā hokeja sastāvdaļa, normāli, tas, nu, tas ir jāpieprot, tas ir jāmāc. Ja, tur apakšā ir fiziskā gatavība, par ko Hārlīs runāja arī par jaunatni un tam līdzīgi, cik mēs esam fiziski vai briestam, nenobriestam, trenējamies, netrenējamies. Ja. Ātrums, spēks, ja, tas viss ir. Tas viss, bez tā vispār nevar. Ja. Tad skatāmies, kas notiek. Ja. Tāpēc ir šis čempionāts labs, jo viņš šalauza daudzas teiksim tā, ilūzijas vai tādas stereotipas, kuros mums patīk atrasties. Ja? Patīk atrasties un gaidīt balderi. Ja? Vai arī saskatīt balderi tajos, kuros vispār nu, nav iespējams saskatīt. Ja? Jo mēs kaut kā tā esam iesēdināti bijuši 20 gadus. Ja? Nu jā, nu ar mums jau tā nevar kā ar citiem. Nu kā nevar? Ja? Nu hokejs ir viens. Ja? Nav tur variācijas par tēmu. Latviešu hokejs, krio hokejs, kanādiešu hokejs. Modernajā hokejā tas viss jau sen ir pārklājies un saplūdis. Kādreiz, ka Krieva aizbrauc uz Ziemeļameriku spēlēt 70. Gadu sākums vai faktiski visu 70. Gadu, viņi tieši kanādieši pārsteidz ar to, un tu noteikti atceries kā vecāks veids. Viņi skrēja tāpat kā tagad Ķēniņš skrien ātrāk pa priekšu viens džeks un neļauj sākt kanādiešiem to. Nu, to mēs gribam sākt normāli, to būs kombinācijas iemetīsim, ja? Un Krievi pa būtībā sāka maisīt tur gaisu un tie kanādieši nesvaru pagaidīt, kāpēc mums neļauj to sākt, ja? Neļauj to sākt, vai ne? Tā kā visiem ir pareizi, bet šīs pārmaiņas jau nekad nav tikuši pieņemts, jo, piemēram, nāca Ķihanovs, Jāni, arī jau nepieņem Ķihanovu, nepieņem Ķihanovu vietējie, jo tur ir kaut kāds stāsts par to, ka, ziniet, nu, vai, nu, tas jau tā nenotiks pie mums, mums jau tā nav, mēs jau citādi vispār spēlējam, ja, un tad viņš iedzen viņus druvā un pastrādājiet veču. Es Jāniem apsolīju, ka mēs kausimies, mēs to drīz darīsim. Arvan, man liekas, ka lieta ir ļoti vienkārša, ka to pašu, ko ir izdarījis Hārlīs, varēja izdarīt arī abos ar Ankipānu. Varēja. Bet tikai situācijā, ja viņiem būtu Ankipāne un cits uzvārds, ka viņi būtu no Amerikas un neviens viņus nezinātu. Ja piemēram, Ābols sāktu Indrašim mācīt kaut kādas tur gājienas ar nūju, nu, Indrašim tas smīns būtu Mote vaļā būtu, teiksim, nezinu līdz kurai vietai, ja? Bet nu... tieši tā autoritāte, mēs jau vietējo nepieņemam, mēs vispār latvieši nepieņemam vietējo, mums vajag atbrauc pasaules banku un stāst elementāras lietas. Mums vaļā visiem, ja? Un mēs priecājamies, ka, oj, mums izdevās saglabāt, ka mēs drīkstēsim gaļu žāvēt, kā mēs esam žāvējuši, ja? Nu, tur jau bišķi ir, ne par tevi es runāju, bet mūsu mentālās problēmas, vai ne? Nē, nu ir, ja tu akcentē šo, bet es gan ne... Es vēl akcentēšu arī citu, lai būtu kautīgi. Es nepiekrīstu tam, būtu kad, piemēram, Ābols vai Ankipāns spētu to paveikt. Elementāri. Ja, tur tā lieta, ka ne elementāri. Elementāri. Visi ārzemnieki, kas ir spēlējuši pie Ābola un Ankipāna Rīgā, visi ir teikuši arī tie, kas ir atbraukuši no AHL un bijuši NHL tumā. Pai, veči, šito es mums... Es nesaku, ka viņi ir slikti treneri. Šito mums neviens nav rādījis. Tagad, ko mēs stāstam pa Hārlī, mums neviens nav rādījis, ka, nu, jā, tur šitā nevis tā. Jānit, es nesaku, ka viņi ir slikti treneri. Es saku, viņi noteikti nespētu savstarpjā komunikācijā viņi būt tādi kā Hārlīs. To lieti ladā viņi to spētu, jo tie krievi viņi pieņem. Jā. Krievi viņi pieņem, tu var būt pieņem, bet nokomunicēt tieši šādas vērtības, pirmkārt.
Ja, mēs runājam par to, ka smietos, Indraši tak smietos, ka ābols sist bungas tur, vai ne? Nē, es tagad, nu, klausies, es tagad kaifoju, ka ja par tevi smējās hokejisti, tad tu neesi treneris. Nē, tāpēc ka nepieņem. Nā, nu ko nepieņem, tad nav autoritātes. Kas par to liecina, ja? Kāpēc tu neesi autoritāte? Nu, bet es tik daudz reizes nemaz nevaru Indrašu uz Liepāju sūtīt, man nav arī kāds spēlē. Labi, bet nu šeit es noteikti Jānim nepiekritīšu par to, ka ābols vai kāds cits, nu varbūt distancējamies, jo Arts nav pelnījis, ka viņš tur iedzen zemē, jo patiešām Arts ir pelnījis, Arts ir labākais latviešu treneris. Viņš šobrīd ir labākais latviešu treneris. Es gribētu teikt, viņš ir līdzvērtīgs ar Skudru ar dažādām metodēm. Skudra tā ir padomu treneris. Nu labi, jā, bet nu Arts arī varētu teikt, nāk no padomu skolas hokej, ja. Bet viens treniņu grupas viņiem. jā. Bet nu kopumā, man liekas, tomēr ir jāieklausās tajā, ko saka Hartlis, jo neformulēt, ne arī tas redzējums ir tāds. Nav tas vēriens. Ja? Tieši vēriens nav tāds kā Hartlijam, tiem mūsu cilvēkiem. Jo mēs domājam tā, jūras krastā, ko mēs redzam, mēs redzam jūru. Ja? Hartlis redz New York jūras krastā, ja? vai London. Ja? Un tā ir tā atšķirība starp tiem mūsu cilvēkiem, jo mēs nemākam domāt plaši. Mēs baidamies. Ja? Tieši tā savulaik ar Artu runājot, un viņš arī noteikti atzīst pats, ja, ka faktiski kā viņa karjera iegrozījās, viņa sportiskā karjera, tik nepateicīgs laiks, ja, kopumā. Jo dažiem džekiem, ja, iegrozās pareizi latviešiem. Ja. Arts savā raksturā ir tāds, ka nu labi, nu es nelīdīšu pa priekšu, ja? Nu lai es pastāvēšu malā, zin kā, tajā brīdī. Nu viņam vajadzēja gadu ātrāk piedzīt, 72. Būtu. Tieši tā, un viņi nokož, ja? Nokož, izcilu paudzi nokož būtībā, ja kaut kādi laiki, kas ir nu, Latvijas tie cauktie elites grupas pirmsākumi, vai ne? Un par to ir, Jāni, daudz lielāks sāpi, jo būtībā tu nokodi labus cilvēkus, kas bija arī labi hokejisti. Ja, un tur bija paudze, vesela paudze. Tu var nosaukt uzvārdus rindā vien. Šodienos. Jā. Nu, lūk, tāpēc teikt, ka jā, mēs te pašmāju džekus neatzinām un neatzīstam, un viņi to varētu, ja? Neko viņi nevarētu vēl. Nevarētu, viņi nevarētu, Jāni, nevarētu. Viens punkts. Ja. Nu, kāds punkts, miļie cilvēki, šeit pirms nedēļas sēdēja, kurš bija iepriekšējais vārdsargs mūsu izlasē? Edgars Masaļskis. Un ko viņš teica, kas ķelnē jāizdara džekiem, ir jāsaņemās un atpūtīsimies mēs pēc pasaules čempionāta. To viņš teica jau pēc savas pēdējās spēles. Jā. Nu, un kā tu sasaisti to ar to, nu, ko mēs pārmājam? Nu, es skaidri, nu labi, es tur šogad ķelnē nebiju, vakar mans puika skatījās spēli tikai ķelnē. Viņi ķelnē neatpūtās, Armand. Jā. Un pagājušajā gadā, pēc spēles ar Kazahstānu, ja nebūtu atpūtušies Maskavā, un ja delegācijas pārstāvji vai pārstāvis nebūtu pats pienesis alkoholu čaļiem viesnīcā. Divas dienas bija brīvas. Uzvarētu Norvēģija bija demoralizēta. Uzvarētu Norvēģija pagājušajā gadā būtu 9. vieta bijusi. Tas nav pirmais gads tāds, Jāni. Tas nav pirmais gads tāds. Nē, es tikai pagaidu, tas nav pirmais. Pie Teda komanda dzēra visus 3 gadus. Es Sočos nebiju. Varbūt Sočos nedzēra, jo Ozoliņš tur viņus kārtīgi no, izdrātēja par visām tām lietām, ja, kad ir jābūt, ir, teiksim, šeit ir, teiksim, es negribu Hartlī nolikt, bet pirmkārt, komanda pati ir saturējusies kopā un ir... Nu, Hartlī nopelns atdunot. Nē, pa to neiet runa vispār, pa vai, to neiet runa. Vai tu saki, komanda neatpūtas? Nu, tu pieminēji Artu Aboli, ja viņš ir blakus Hartlijam, nu, tad ej un runā, ej pārliecini viņu, bet ja tu uzskati tajā brīdī, piemēram, nu, ja mēs šo tēzi virpinām tālāk, ka, nu, labi, galvenais treneris pateica, ka nevajag atpūsties, nu, ko tad es... Ne, jau galvenais treneris, komanda pati nolēma. Jā, komanda pati nolēma, ka ies no rīta iesildīšanās treniņu, jā, pirms Vācijas. Tā tu gribi teikt? Nē, ka šajā čempionātā izņēmuma kārtā mēs nedzersim. Visi ir daudz prastāk. Labi, izņēmuma kārtā. Ja, nu, nu kā, nu? Šī, protams, nu, piemēram, dzer visas paudzes. Jā, pēc čempionāta. Bet arī šis profesionālais sports, Jāni, prasa arī citu mazliet sagatavotību. Ja? Tas, ko varēja darīt 90. 2000. Dzerot un iet spēlēt, ja? Šajā laikā ar visiem tiem talentiem, kas tur bija, neiet cauri vairs. Nu, neiet cauri, elementāri, tāpēc, ka ir pirmkārt fiziskā sagatavotība, pavisam cita ir vajadzīga uz ledus, pavisam cita ātruma ir. Nu, jāatzīst tas, ja. Tāpēc tu saka neatpūtās. 10 dienās 7 spēles, ja,
Iztēlojamies, 10 dienās 7 spēles pasaules čempionātā ir, ja? Normāls ritms, kapitāls ritms. Loģiskās pēdējā spēlē pret Vāciju tur, nu, labi, kalendārs ne, ne, ne. Un šitā neatpūtās bija pēdiņās ielikts. Neatpūtās, jā, nu nepalaid grožus vaļā, jā. Nepalaid grožus vaļā. Jā. Nu kā, nu, dažām paudzēm tas palīdz, jā? Citām nē. Armand, Minskā Nolands palaid grožus vaļā. Pirms spēles ar Krieviju čaļi aizgāja brīvsolī. Kur katrs gribēja? Jā. Jo, nu, tas ir arī daļēji kanādiešu un vispār ārzemnieku stils. Es domāju, ka Hartlijs principā viņam arī atļautu. Tieši tā, viņš arī atļāva. Atļāva, bet komanda pati nu, nolēma veči, nu, nu, ko tā, mēs, kāpēc jo, mēs trenējamies. Jo kārtīgi komanda. Jā, kārtīgi komanda. Jā, tas, par ko es teicu par komandu šogad. Un, komanda. Un vēl viens fenomens ir tas, ka sagatavošanās posmā, Jāni, šo komandu apstāvēja lielāko daļu, nu, tāpēc, ka pārējie bija aizņemti, ja, Hartlijs ar Kloķē. Ja, un nebija kaut kādi filtri vai nebija pusvadītāji, kas blakus čukstēja kā citus gadus, šito ņemam, šito nē. Nē, nē, nu, neradīja viņā tos stereotipus uzreiz no paša sākuma, viņš pats pārliecinājās. Kas tas ir tāds? Kas te ir atnācis uz treniņu? Tāpēc varbūt kādam likās, tu arī rakstīji par to, ļoti dīvaini, tu paņem to džeku, gatavo trīs nedēļas, izmet ārā ar vienu, ko tu vispār neesi uzaicinājis, pēkšņi tu uzaicini un atkal baudi. Ja? Viņš pārliecinājās pats ar savām acīm, un ja tur būtu klāt kāds no mūsu konsultantiem, es baidos, ka šī komanda izskatās savādāk un spēlēt arī savādāk. Tā komandas veidošana nav no sērijas labākos paņemam, slītākos atstājam. Jāizveido labu komandu, nevis labu spēlētāju jāsavāc. Jo viens spēlētājs komandā varbūt arī netika labs, bet viņš varbūt ir centrālā ases beigu galā, ko var redzēt tikai treneris, kurš sarunājas ar spēlētājiem un saprot to. Tas, ka mūsu treneri, Latvijas treneri nepiedalījās daļā no treniņa procesa, tas ir labākais, kas varēja notikt. Treneris pats pārliecinājās Hartlijs par spēlētāju spējām, spriest spējām, nu, par prasmēm, meistarību, tamlīdzīgi, bet galvenokārt par to, kā var salikt kopā komandu. Ja? Vai šie mācēs sarunāties? Ja viņi sarunāja, ka nedzers, tas nozīmē, viņi māk sarunāties. Viņi visi ir uz vienas frekvences. Okay. Nu ko, tu sitīs man tagad? Nē, nē, bet tu negatavojies rakstīt grāmatu pa Hartliju? Nē, nē. Nē, bet es nekārši tas ir acīm redzami, ja būtu te kāds no mūsējiem nē. Un būtu mazliet raksturā vājāks treners nekā Hartlijs, ja, nu tur būtu lupatas, ne, čempionāts. Arman tieši otrādi, ja federācijai būtu pieticis naudas un viņi samaksātu ābolam par visu aprīļa darbu, jā. Es domāju, ka rezultāti būtu labāki, jo no tā brīža, kad pienāca ābols klāt, nu labi, tas brīdis daļai sakrīt arī ar to, ka principā visa labākā izlase veidojās. Nu, tur aizgāja citas lietas tomēr. Pagai, šogad citādi nevarēja būt. Nākamgad, jā, lai viņi sakārto to lietu. Nē, šogad arī vajadzēja būt. Artīm vajadzēja būt no kāda 1. aprīļa. Un nevajadzēja, labāk, jo mums nevajadzēja šim cilvēkam, kas ir Bobs Hartlijs, kas nāk ar savu koncepciju, ar redzējumu, kaut kādas tulkus, zvaigžņu tulkus vai spēlētāju tulkus, kas viņam saka priekšā, paskaties. Tu gribi teikt, ka Rihards Bukards būtu sastāvā? Smieklnā, nekad viņš nebija kam spēlēt, veču. Nē, jau par nebijušanu spēlēt, viņš netika vispār līdz tam soliņam. Nē, tur Klavarman, bet vienu tulku viņš gribēja Sandu Ozoliņu savā komandā. Nē, nu tas jau, tur nebija Hartlijs stāsts, tur bija stāsts federācija. Ja? Federācija vienojās par šo te, nu, ģenerālu direktors, ģenerāl menedžers, kas tas ir. Ja? Nu, tā kā, ģenerālisimus. Tur ir abām pusēm jāgrib. Tur jau nevar būt tā, ka seksā viens grib, otrs nē. Nu, tā ir izvarošana. Ja? Vienkārši. Ja? Tāpēc tur Hartlijam, nu ko, viņš loģiski grib pēc iespējas vairāk apkārt šos te prātus. Ja? Bet, ja apstākļi sakrit, ne jau viņš atteicās no ābola, apstākļi sakrit. No, un es uzskatu, ka šie apstākļi ļoti labvēlīgi nospēlēja. Ja? Ļoti labvēlīgi nospēlēja. Tieši šajā pirmajā gadā. Citos gados tas nevarētu nebūt tā. Tu gribi teikt, ka Hartlijs vienkārši ir apstākļu sakritības auglis. Nu, Jāni, ņem kā gribi apskatīt. Apstākļi ļoti labi sakrīt viņam saistībā ar turnīru kalendāru. Ļoti labi apstākļi. Jā, tā ir būtībā pirmo reizi, ka mēs sākam ar švakajiem. Jo ja tu kaut bet ko izmaini. Bet tu zini, kāpēc mēs sākam ar švakajiem? Beresņevs nabruģēja ceļā. jā. Protams, tur ir rangs attiecīgi. Jā. Jā, bet rakst. Saprot, ja tu kaut ko maini un vēl tev apstākļi piespēlē šām izmaiņām. Izmantoti, jā. Protams, cik ir bijušas reizes, ka mēs tāpat Vācija, ja, arī pirms pēdējās spēles abām komandām 9 punktu atšķirība kāda. Vācija ir uzvarējusi vienu lielu valsti. Ja?
Mēs esam visu to savu kalibru paņēmuši. Mm. Bet abām ir 9 punkti, ja, kas arī interesanti. Ne? Bet labi, atgriežoties pie tā, ka tas kalendārs ir bijis tāds, ja jāmāk ir paņemt tās spēles, tās, kas ir tās nu, ierindas. Ja, bet kā mēs mocījāmies pirmajā trešdaļā pret Dāniju, nebija jau vēsturiskā pieredze. Šobrīd mēs varam teikt, jā, nu komanda tur pēc tam saprata, iemācījās. Nebija skaidrs, kas notiks pēc pārtraukuma. Absolūti nebija skaidrs. Ja? Dāņi reāli tur iznēsāja sākumā mūsu. Vai, vai mēs šogad kādai lielvalstī vispār punktus atņēmām? Pērn mans draugs Leonīds Berešņevs vienu punktu no Zviedriem, vienu no Čehiem. Un nu, pavisam maz pietrūk, lai tiktu ceturtdaļu finālā. Jā. Bet otrs ir, ka šajā čempionātā bija visvienmērīgākais sniegums kopumā. Jā. Ja neskait, piemēram, Krievs, kas bija noskaņojušies, vienkārši nu, fanātiski noskaņojušies. Jo pirmkārt, tur var pat komanda netik daudz nu, pēc tām piecām uzvarām, tagad Latvijas spēle, bet nu, Znaroks pret Latviju, pret kaut kādu Hartlī, kas viņš tāds ir, ja tas Hartlīs, ja Stanley Kos, kas ir Stanley Kos, apmēram tā varētu Znaroks padomāt. Ja. Tā man ir trīs gadi. Un tik teiksim, savāktu Krievs pret Latviju, varbūt tas bija tikai Turīnā. Ja? Varbūt tikai Turīnā. Tik savā Krievu, bet tur ir faktors, sakal, spēlē, ka ir pateicis daudz ko pirms tam par Krieviem un tam līdzīgi, un tad tieku gribēja noslaucīt viņiem viņos kājas. Ja? Bet šobrīd tas vienmērīgums iznes sniegumā visu čempionātu laiku ir daudz simpātiskāks nekā nu, uzvarēja, nu un tālāk tur paņēma punktu no Čehiem, tālāk, kas ir ņuņāja kaut kur pēc tam pret Itāļiem vai Austriešiem tur, ja? Vai Norvēģiem. Ja? Tā kā, te man liekas, ka ļoti, ļoti pareizi. Ļoti pareizi sakrita, ļoti veiksmīgi sakrita ar kalendāru. Armand, es nākotnē arī gribu kaut ko labu Hartlī pateikt un ābolu. Atstāj Jānim kaut ko. Un Klotjēt, saprot, kas bija? Es, teiksim, tā ļoti uzskatāmi spēļu laikā bija redzams, ka kāds no viņiem koriģē visu. Ja. Jo ļoti bieži tā, zilie, sarkanie, nu, sauc maiņas, kas ies laukumā, jā. Ja. Te bija, piemēram, vakardienas spēlē pret Vāciju arī, man liekas, ka sprukta maiņa, nu, ne pilnā sastāvā. Sprukta maiņa pirmajā sastāvā, pilnā sastāvā parādījās kādā 8. Minūtē. Es domāju, kas tad nu noticis pret vāciešiem. Mēs spēlēsim ar trim maiņām. Bet viņš redz, nu, sākums ir baigi ātrais, nu, kāpēc to Janku likt tur viņu tur samals un viņš būs beigts. Noskriesies kā zi. Jā, un tieši tam īsti, un savukārt atkal pašās beigās bija palikušas 5 sekundes, es skatos, kas Jānke laukumā, bet loģiski. Jā, 5 sekundēs līdz otram galam nevar aizskriet praktiski, bet viņš tajā galā var izdarīt brīnum lietas. Pēters Groms šogad arī ļoti lielu darbu paveica, esot tribīnes, graizot dažādas video, tie ir bet varbūt to, tie tēli, kas palikuši tādā, nu, aizkulisēs. Jāni, bet viņš jau to ir katru gadu darījis manā mīļajā Dinamo komandā, ja, un kur tiešām tā programma, ko viņš dara visu laiku, vienīgi mēs visu laiku esam žurnālisti rakstam, ka Kārlis Zirnis ir pionieris šajā video ieviešanā. Klāvi, mums ir vēl noslēdzošā fotogrāfija, noslēdzot pirmo mūsu raidījumu pusi. Nu, Elvis Mērždīkins bija vēl viena spilgta figūra, mums ir vēl viena fotogrāfija, kas mums kopīgi ir jāapraksta. Un, nu, kas te ir, ko viņš vai nu sotniekam saka, vai ko viņš amerikāņu spēlētājiem saka, jūsuprāt? Jāni, es neesmu pamodies. Man liekas, ka Šmalc ir kaut kāds rupšs vārds atkal. Tāpat kā šuķis. Grib aizšmaukt, pieskat, soči pieskat, tas Šmalc. Tas Šmalc gar vārdu priekš, ko viņš varētu sočam teikt. Soči saņemies, soči, kur tu nūji turi, paskaties, kas tev rokās ir pirmkārt. Soči noliec nūju uz ledus, sāksim elementāro. Starp citu, paturpinot to, ar tās skaistlības, kuras mēs mazliet iekvarinājam, NHL un Hartlīs, visās komandās, kurās viņš ir bijis, ir novērota tāda tendence. Viņš ir cits atlaists. Ir novērota tāda tendence, Jāni, ka viņa komandas, tā sauktā rips kontrola, viņiem ir ļoti mazs procents. Ja? Ļoti mazs procents. Viņa komandas skrien, ja? Izcīna kaut kādas iespējas, piespēle uz vārtu priekš vai metiens, ja? Un notiek zibenī kaut kāda kārtība un viss. Un tāpēc, angažējot Hartlī kaut kādās nu, noteiktos apstākļos, piemēram, tur, kur ir daudz zvaigžņu, viņi rūpīgi skatās, jo, redzi, nu, piemēram, tādu brigādu, kas ir tāda forčekeri, ja, ir ļoti pateicīgi pie viņām prasībām. Ja. Savukārt, tie, kas ir tādi meisteri, ja, nu, viņi visos gadījumos negrib tos trīs soļus vēl likt līdz galam. Ja. Nu, kāpēc? Viņi gaida, ka tie aizskries un pastrādās vietā, un viņi būs pie vārtiem. Un tas arī raksturo to veiksmi, kas ir Hartlīm ar
šo mūsu komandu, jo mums jau nav zvaigžņu vai labu spēlētāju pārbagātību. Ja? Visiem ir jāstrādā, ja? Un ja visi strādā, nav svarīgi, ka tev ir vai nav ripa. Tu vienkārši strādā, un Hārlija metodika tieši ar to ir saistīta. Tad, kad atbrīvojās Avalanche komandā vieta, tagad pēdējā pēc Patrika Roa, bija jautājums, vai ņemt Hārliju atpakaļ. Un viņš teica, zini, mums ir tā jauno spēlētāja plejā tik tur talantīt, tur Landes kaut kas un OTT, ka, zini, Hārlijs prasīs to attieksmi mazliet citu, tas nians cits, ja, kad bez ripas ir jāskrien daudz, ja, un tas nederēs šiem konkrēti. Jo tie, kas noskat šo spēlētājs un liek kaut kur sastāvos, viņiem arī ir aprēķins, vai tie būs vairākumi, vai kurš izcīnīs šo vairākumu, ja, kāpēc tā spēlēs, ja, kāds būs šī nu, teiksim, tā aktīvā spēle, kurā brīdī, kura maiņa to noteiks ja, un tam līdzīgi. Ja. Tāpēc nu, ķēniņš ir, tā kā var teikt, mazais princis šajā komandā, ja, jo viņš pilnībā iemieso to, ko Hārlijs prasa no hokejista. Ja, tā ir. Ja. Bet tas ir viņa prasības. Es gribēju teikt, ka tev iznāca baigi garais bildes paraksts. Bet runājot pa ķēniņu, nu, Nolans jau negribējos pirmo čempionātu ņemt līdz viņu. Jo viņš viņā neredzēja, viņš nederēja tajā viņa sistēmā glūdzi. Nu, tur Ozoliņš uzspied. Tur Ozoliņš uzspied. Ja. Tur, Ozoliņš par malas, ko tieši arī to ķēniņu uzspied arī Znarokam. Ja. Kad Znaroks vēl bija pēdējā čempionātā. Tā kā viņš bija menedžers. Ja. Principā tā ķēniņš ienāk izlasē. Ja, ne? Klavi, ir, nu mēs te slavējam Hārliju, daudz runājam par viņu labus vārdus. Nu, rezultāti pirmajās trijās spēlēs ir, seko 4 zaudējumi, finālsērijas 7. Mačā arī. 10. Vieta. Un beigās ir, jā, ceturtajā finālā atkal nav. Kas bija tās viņa kļūdas tomēr? Bet, klausies, jā. Ne tu, tu. Jā. Kāds ir Latvijas augstākā vieta šajā rangā, kas saucās Starptautiskā hokeja federācijas rangs? Augstākā vieta, kāda mēs esam bijuši? Nevis izcīnītā vieta, bet rangā vieta. Jā. Mēs taču augstāk neesam bijuši, draudziņi, pa 10. Vietu. Esam 9. vietu. Jā, 9. 10. Mēs augstāk neesam bijuši. Kāpēc domāt, ka mēs pēkšņi varam būt kaut kur augstāk? Nu, tad kļūdas. Es jau vēlreiz saku, paskatāmies uz to sniegumu. Ja. Kāds ir, kad mēs pēdējo reizi esam spēlējuši pret Zviedriju? Ja, pret Zviedriju. Tur nav stāsts par noskaņošanu. Pagājušajā gadā. Tur, pagājušajā gadā, jā, pagājušajā gadā, bet visas nebūt, spēles nebūt, garumā. Nebūt galviņš pakrits, būt uzvar bijis. Visas spēles garumā. Ja. Nu, pagaidi. Zviedriem vairākums, viņi nevar iet zonā. Ja viņi ir zonā, viņi nevar izdarīt metienu. Kas tas tāds ir? Ja? Arī ar amerikāņiem. Labi, amerikāņi atbrauc, tur kūļājās, tur kaut ko pierad, divas dienas brīvs viņiem, kamēr viņi atjēdzās un tam līdzīgi. Ja? Bet, nu, arī jau paskatāmies, ja, tur, cik reizi mēs viņiem likām aizrauties ar to savu azartu jaunības, kas, nu, tas arī jāredz, ir jāprot, ir, ja? To jau viņi sākumā izmantoja, pēc tam tā meistarība nomāca. Ja? Protams, ka nomāca, ne? Bet tā savu vietu ir jāapzinās un trīs uzvaras, trīs zaudējumi, izšķirošā spēle līdz bulišiem. Labi, ka tā. Tas tiešām es jau atkārtošu, nebūtu godīgi pret Hārliju, ja šī pasaciņa tieši tā sagrieztos. Arī ceturtdaļa fināls, vai ne? Tad tas ir tik vienkārši. Tas nav tik vienkārši. Absolūti, tas nav tik vienkārši. Kāpēc tam mūs viņu ņemt, ja mēs tāpat 10. Vietu vien tikai varam dabūt? Jāni, šī komanda vai Latvijas hokejs, ja mēs visi piedzeramies, tie, kas ir Latvijas izlasē un spēlējam, arī tad mēs neskritam no vai tās elītes divīzijas no A grupas. Nu, nē, es tev nepiekritīšu. Tur... Mēs nekad to nepārbaudīsim, tāpēc man ir ļoti viegli runāt, bet mēs esam bijuši liecinieki apstākļiem, kuros Latvijas izlase, kā tu teici, ja, sanāk kopā ja, un pēc tam spēlē. Nu, un tās nav labas lietas, kā tas izskatās. Ja? Tas ir tik izmocīti, ka nu, paģirs beidzas trešajā trešdaļā, un tad, nu, tad uzspēlējam, vai ne, tā apmēram. Ka izskrējušies ir pirmās divas. Ja? Bet, jā, es nedomāju, ka Latvijas vispār hokejs var izskrist no A grupas, jo pirmkārt, šis ir valstī, kurā šis ir sportveids numur viens, ja, tad līdz ar to arī resurs, tas cilvēku resurs, kas ienāk jaunanas hokejā, skairs, ka vispirms satāk hoķi. Ja. Basīts arī, protams, tur ir pa vīdē, ja. Futbolu nolikām malā, tur, viņi tur savā pasaulē dzīvo šobrīd. Bet hoķi loģiski būs vienmēr tā iespēja, ka mēs būsim šajā te no komplektā, kas saucās pasaules hokeja avangards, tur. Mēs būsim tur. Mēs nebūsim pirmā sešnieka valsts. Nekad. Tas arī jāsaprot. Bet ik pa reizei, ja būs sistēma, mēs iekļūsim ceturtdaļa finālā. Ik pa reizei mēs iespējams, ka būsim piespiest ar muguru pret sienām, jo arī Šveica ir bijusi šajos 20 gados pēdējos. Ik pa reizei piespiest pie sienas tā, kā arī. Nu, zini, veči, mums arī ir sūdi, ja? Bet izkrist nevaram izkrist.
Neiespējami, jā. Neiespējami. Jo līmenis pasaules hokeja ir, diemžēl, nu, tāds, kāds viņš ir. Jā, un jāapzinās, ka nu, mēs esam atraduši savu sporta veidu Latvijā, par ko kaifot. Un forši, ka tas ir sakritis arī ar tiem starptautiskiem apstākļiem, kā izskatās vispār šī spēle uz kartes. Jo nu, kumbes zemāk par Itāliju. Jā. Tur Balkrievu problēmas. Jā. Kā tu raksturot, Jāni, Balkrievu problēmas? Tas ir stulbums, tie ir dunduki. Viņiem pa daudz jā. Naudas, Armandi. Jā, nauda izlaiž. Viņiem valsts naudas pa daudz. Nauda izlaiž. Ja tev kaut kas, ja man šeit visu mūžu alus par velti būtu, nu, tad kas... Tāpēc, ja mēs tev arī lēm tikai... Neiet projām. Jā. Man tev jautājums, tu esi materialists vai ideālists? Es esmu rafinēts romantiķis, es teikšu tā, jā, Es visam tam piekrītu, ko tu tur saki, bet... Nevajag piekrist. Armand, nu es jau sākšu lēnām teikt, kam es nepiekrītu. Jo kautiņš briest vienalga, vai ne? Jo es, piemēram, arī esmu bijis Šveicē vairākas reizes, un viņiem ir mazliet savādāk, viņiem ir šausmīgi attīstīts skolas sports. Mums ir 40 minūtes skolā, fiskultūra vai kā tagad saka sports vai kā viņi tur sauc. Vieri, necilāsim šo jautājumu. Nē, tu jau tajā laikā var tikai uzvilkt treniņtērpu un novilkt treniņtērpu. Līdz ar to jau nevar jau sagatavot to puiku. Un tie, kas arī izlaiž tā to vienīgo sports stundu arī nedaļa arī. Divas ir daudz vai divas, okay, vai divas ir cik ir ar Nē, tāpēc kādām... es saku, ka Armands ir ideālists no tādas masas, kas vispār nenodarbojas ar sportu, tu nevar izaudzināt fizikas spēcīgas hokejas. Tad ir jābūt trakam Girgensonam, mēs domājam mazam Girgensonam, kuram ļoti patīk fizisks darbs un patīk trenēties. Jā, jā bet vecāku lomu, redzīt, tas fanātisms, kas izstaro no viņiem, to vajadzētu tagad arī ar šiem apstākļiem jauniem transformēt, varbūt, nu, tādā, kā lai labāk atrod to pareizo hokeja partija jātaisīt. Hokeja partija, nē, nu es domāju, ka tā Latvijas hokeja vecāku kultūra, ja, tai arī ir jāmainās. Ja? Jā. Jo mēs sakām jaunie laiki, labi, bet tad veči aizējam uz tiem treniņiem. Ja? Nu, tur taču nu, pārsmieties var. Mans puika, tavs puika, mēs mainām komandu tāpēc, ka treneris mums nelaiž uz ledus. Ja? Tas jau, ko Hartlīs centās tā, caur puķiem pateikt, veči, ja, tajā brīdī, kamēr mēs augam, ja? No nav stāsts par uzvarām, ir stāsts par spēli. Ja? Iemācamies spēlēt. Nestāstiet, ka jāiemācās ir uzvarēt, ir jāiemācās spēlēt. Ja? Jo, lai izcīnītu uzvaras, tev vispār jāmāk spēlēt. Ja? Jo tu nevar iemācīties uzvarēt un nemācēt spēlēt. Ja? Nu, tad dīvaini tas būtu. Tu zini to, ka jau pirms Hartlija mūsu jaunā hokeja vadība izņēma no Latvijas Hokeja federācijas mājaslapas arā bērnu statistiku līdz 14 gadu vecumā. Ļoti pareizs lēmums. Ļoti pareizs lēmums. Nu, kas te notiek? Mēs ar puču visu laiku sacenšamies. Mans ir pirmais. Es sūtu viņam ziņas, saku, re. Manējais iemet trīs rips. Un tad mēs satiekamies pie IEs un domājam, nu, tu nezini kādu aģentu vai skautu, jā, kam piezvanīt. Nu, tādas tās sarunas ir apmēram, ja, par 12-13 gadīgiem puikām. Vīri, bet vecāki ir gatavi mainīties arī? Jā, nu, viennozīmīgi. Tas būs grūts process, jo vecāki mīl savus bērns. Ja, un, protams, ka viņi upurējās, viņi principā strādā, lai izaudzinātu hokejistu. Lūk, ir viens tēvs. Ja. Ir jāstrādā. Ja? Latvijas žurnālistika tajā laikā, kad auga Haralds Matuls, daudz ko pazaudēja, jo viņš ļoti daudz laika veltīja savam dēlam. Bet viņi dzīvoja blakus sporta pilī. Tur vispār nebija problēma. Bet mēs jau nebijām sporta pilī. Ja? Nu, jūs jau citur trenējāties, arī vēl trakajā. Ja? Bet podi ir bet tie... toties man sagatavoja Kirovu, darbam pie Kirovu. Nu jā, bet podi ir tie, kad ir jāatrod tas laiks, un tie vecāki atrod. Jo viens, kamēr aug šis hokejs jaunais, strādā par... Nu, tas ir algots darbs, gandrīz vai tā, es teiktu. Nē, nav algots darbs, bet tas ir tā štata vienība. Jā. Štata vienība, kurā tu atrodies, tu ved uz treniņu, sagaidi pēc treniņu, tu tos termosus tur staip, maizītes smērē, brauc izbraukumos, sagaidi pēc izbraukumiem. Jā. Kaut ko dari kopā ar viņu. Un tās ir stundas, un beigās tie pārējušās gadi. Un tad, kad tas nesanāk, tad ir liela traģēdija, un tad jāraksta drīzāk grāmatas nevis pa Hārlī, bet kas notiek, ja nesanāk. Ja? Man visu laiku ir tāds sapnis iekšā, ka es uzrakstīšu kādā brīdī kādu apcerējumu, Jāni, un varbūt tu man palīdzēs. Mana mamma grib spēlēt NHL, ja? Tādu apcerējumu, ja? Jo pārsvarā ja? Tās mammas vai tie tēti, ja? Viņi grib spēlēt NHL, ja to transformēt pareizi, ja? Šo enerģiju, šo kaislību, ja? Kad nu, esam... Tā kā šūniņi tajā komandā saprotam, kas ko viens otru tur balstam un nu, beidzam sapņot. Jo! Ar piemēram, man latvieši ir individuālisti. Nu kā atmet tur komanda? Pārlecam uz Kristoferu Bindulu. Konkrēts piemērs, šis pavasars.
piedāvājums. Pasaka, it kā kapitāls, divvirziena līguma, tāda līguma ir tūkstošiem cilvēku iedot. Tūkstošiem. Un gan pirms un arī pēc viņa būs. Ja? Vecais. Lai viņam izdodas. Bet tu noliki malā universitāti. Mm. Tu noliki malā universitāti, nopelnot tu ar hokeju. Nopelnot šo stipendiju universitātes ar hokeju, kur tu mācījies spēlēt, un tagad tu izdomā, te būs loterija. Es nesatīts daudz cilvēks, kas var minēt kazino. Ja? Nu, kas ir iet kazino uzvar, bet pašu kazino uzvar. Ja? Nu, viņi izceļ kaut kādu naudiņu, bet tu nevar apspēlēt kazino. Ja? Ilgtermiņā. Un tieši tāpat arī ir ar šiem apstākļiem. Ja? Ja Kristoferam izdosies forši, bet tajā brīdī katram vecākam bija jāpatur prātā vecais. A, ja neizdosies, vairāk jau variantu nav atgriezties universitātē. Universitātē viņš arī būtu tajā sistēmā, kur spēlēja, arī būtu nostiprinājis to meistarību. Ja? Mēs redzējām viņu fragmentāri, ļoti jēli, tieksim, priekšstats var iegūt par to, ko viņš parādīja. Nu, grūti spriest, ja? Bet skaidrs, ka parametri, viss, domāšana, pārbaudes spēlēs, mēs redzējām, ir materiāls, normāli. Ja? Bet tev iedeva divvirzienu līgumu, ja? Un jā, tā bija iespēja. Un vecāka lēmums visticamāk, ja? Droši vien. Ja? Bet par izglītību, kurš domās? Kurš domās par izglītību tajā brīdī? Jo varbūt mums Kristofers daudz svarīgāks Latvijas hokejam ir nevis kā ķipa Washington Capitals divvirziena līguma spēlētājs vēsturiski, ja? Bet pēc kāda brīža viņš ir, nezinu, katlap gadījums. Ļoti tipiski. Es neko labu pa Kalvītu vēl neesmu pateicis. Tā jau ir Aigara Kalvīša filozofija. Kāds ceļ šajām jaunajiem latviešu hokejistiem ir jābrauc uz Amerikas junior līgām ar domu iekļūt studentu. Iekļūt universitātēs. Un tāpēc es negribu iztirzāt tagad binduļu gadījumu, bet principā, nu, cita lieta ir Zemgus, kurš uzreiz parakstīja līgumu ar... Nē, nu, drafta vieta arī notiek. Jā. Nu, ar Seibras, jā, un uzreiz varēja tikt spēlēt. Bet, nu, mēs jau redzam, kas tagad ir. Nu, Bļugers ir pabeidzis, pirmo gadu spēlē AHL. Nu, beigās jau viņš varbūt tur pat vien būs. Atgriezīt pie Kalvīša, nu, tieši Kalvīni varēs arī Hārlīs ir šeit beigās. Jo, nu, es saprotu, ka citu viedokļu bija, kad jāņem tas pats Arts Ābols, Dirds Ankipāns. Tas bija pareizais viedoklis. Aigars pastāvēs to, ka kad ir jābūt trenerim no Ziemeļamerikas. Jā, nē, nu, interesanti, ja viņš tā to izdarīja. Nu, man jau liekas, ka Jānis jau pieskārās tieši Viestura Kozola lomai. Mm. Nu, tomēr ir šajos pārmaiņu laikos, cik tas ilgi turpināsies, nav svarīgi, bet tieši šo kūleni, ja, Kiro viņš nenogāz. Viesturam nav tādas rakstura īpašības. Mm. Viņš ir savā ziņā arī romantiķis. Ja? Viņš nevar nogāzt Kiro. Nav iespējams. Ja? Tur izdarīja Edgars Jansons to visu. No, tas schēma. Ja? Bet Viesturs ir romantiķis tādā ziņā, ka šobrīd ja, viņa entuziasms, mm-hmm. viņa darbspējas, ja, sakritība to, ka mēs cīnāmies vēl ar Balkrajiem kopā par pasaules čempionātu, tas, viņš jau lido. Viņš jau apstākļos, kad ir vēriens vajadzīgs, viņš jau lido. Ja, un tāds cilvēks ir grūti atrast. Pārī jau visi ir āpo apkārt. Pepe, ja. Tu nepretendēji uz kādu darbu 2021. Gada čempionātā? Nē. Or komitejā, tu domā? Paturināt par romantiķiem. Mums arī viens romantiķis ļoti labu darbu paveicis Ķelnē. Kolēģis Ulis Brožer sagatavojis savu pēdējo sižetu no Ķelnes. Tā kā pastīsimies, kas viņam bija sakāms pēc pēdējā Latvijas izlases mača. Latvijas izlasei pasaules čempionāts 7. Reizi pēc kārtas noslēdzies bez iekļūšanas ceturtdaļfinālā, jo izšķirošajā mačā mūsējie ar 3-4 pēcspēles metienos piekāpās laukuma saimniekiem vāciešiem. Vācijas izlases izlīdzinājumi panāca tikai pēdējā minūtē, turklāt izcēlās bijušais Rīgas Dinamo uzbrucējs Feliks Šits. Viņš realizēja Artūra Kultas nopelnīto noraidījumu, un viņš pēc mača atzina, ka šādi te noraidījumi, lai gan hokeja spēlēja ilgi, redzējis ir pirmo reizi savā karjerā, un Kulta bija sašuts par tiesnešu lēmumu, jo Rīpa vienkārši bija iesprūdus viņa krēklā. Tikmēr Kaspars Daugaviņš komandas kapteins atzīmēja, ka komandas cīņas spars ir bijis kā nekad, un teica to, ka būtu labi, ja izdotos to saglabāt šajā līmenī arī turpmākajos gados. Elismers Ļikins savukārt atzīmēja, ka komanda ir bijusi kā ģimene, un salīdzināja šo te Latvijas valsts vienību ar Lugano komandu, kas pirms diviem gadiem iekļuva Šveices čempionāta finālā. Bobs Hārlīs preses konferencē nevēlējās runāt par savu turpmāko sadarbību ar Latvijas izlasi, atzīmējot, ka šobrīd visai prožektora gaismai jākrīt uz viņu padotajiem, uz viņu spēlētājiem, un par viņa līguma pagarināšanu tiks runāts tikai pēc tam, pēc čempionāta beigām. Kā norādīja Hārlīs, visu divu mēnešu laikā
Viņam nevienu reizi nevienam spēlētājam nav bijis jāizrāda par slinkošanu laukumā, par pašadevs trūkumu. Kā viņš izcēla, tad Andris Džeriņš gūs savainojumu jau čempionāta otrajā mačā, pēc tam viņš treniņos nav piedalījies, viņam ir bijušas grūtības ar piedalīšanos iemetienos, tomēr viņš nodemonstrējis īstu cīnītāju garu un tāpēc arī saņēmis balvu kā komandas labākais uzbrucējs. Ja neko dzirdējām arī Ulu Brožas pēdējo reportāžu no Ķelnes, noslēdzošo reportāžu no Ķelnes, par Bobu Hārdliju runājot, par viņa nākotni Latvijas hokejā, dažādas runas par Rīgas Dinamo komandu, tās ir reālas, nereālas, un kā būs ar Latvijas izlases? Paliek, nepaliek, cik reāli viņi būs noturēt? Ja Rīgas Dinamo vadība nemaina pašreizējo struktūru, kā šī komanda funkcionē, es domāju, vadības līmenī, arī vadība šo te, nu, savu metalīšu virināšanu, nemaina, ja faktiski atrodoties tā lēnā, bet to viņi nevar izmainīt, tāpēc, ka tādi cilvēki. Tas būtu noziegums, ja Hārtlijs atrastos šajā komandā, jo pirmkārt pret pašu Hārtliju. Ja viņš varbūt tagad nesaprot to, kādam vajag pačuksēt viņam priekšā, jo tas nav nopietni atrasties nu, šādos te apstākļos, ja, kur faktiski lielākā daļa cilvēki ir tādi nu, pazemīgi, kalpīgi, un atskatās visu laiku. Ja, tāda ir tie apstākļi Rīgas Dinamo, bet to jau veido ne jau šie cilvēki, kas aizpildu šos amats, to nosaka augšu, ja, kā izturēties. Ja. Tāpēc Hārtlija morāli, nu, loģiski, tas vispār neiet kopā ne ar ko, ko šobrīd izstaro Rīgas Dinamo vadība, un es nerunāju par hokeju, bet par vadību, pa kasieriem tie, kas tur ir. Savukārt Latvijas hokejam, protams, ka viņš ir vajadzīgs un man liekas ļoti simpātiska jau pirmdien, tad nedēļa, nepilna nedēļa pēc pasaules čempionāta, jau ir seminārs izsludināts ar Hārtliju. Es pieņemu, ka daudz arī pieteiksies, jo pirms tam bija redzams, ka tā attieksme ir tieši tāda. Mēs gribam dzirdēt, ko viņš saka, mēs gribam iemācīties vai noklausīties, ja? Iemācīties domāt, ja? Kas ir ļoti svarīgi. Ja? Nu, ko, zin kā Janka saka, un ko viņš tur varēja iemācīt tabulam? Ja? Nē, arī domāt var iemācīt. Ja? Man vairs arī nē. Domāt. Man Tev, vairs nē. Tu esi īpašs gadījums, ja, protams. Ne? Tāpēc pie Latvijas hokeja viņam jāpaliek, ja viņš varētu kaut kādas punktus salīt apkārt Latvijas hokeja attīstības programmai, nu, tādas vadlīnijas. Ja, šobrīd viņš to dara? Jā, viņš ir visu čempionātu laiks, tāpēc citu to vien darījis, ka arī pieraksts veidojas, ko šajā seminārā stāstīt, runāt un tamlīdzīgi. Tāpēc šādu cilvēku vajag izspiest, izmantot līdz galam. Ja viņam mēs maksājam algu, nu, mēs nē. Tu varbūt maksāji, bet ja hokeja federācija maksā algu, tad paņemam maksimālo. Ja, jo šis cilvēks ir vērtība un izspiežam no viņa visu zināšanas. Galvenais, tas jau nav jādara vardarbīgā ceļā. Viņš nepretojās. Viņš pats ir gatavs dot. Vai to tā kā es materialistis skatos? Viņš pats ir gatavs dot. Tāpēc noteikti šo vajag izmantot. Un man liekas, ka hokeja federācija arī šo ceļu ies. Ja. Dinamo, tas ir veidojums, kas palīdz, kas ir atbalstošs Latvijas hokeja sportiskajiem principiem, varbūt tajā augsta sasnieguma sportā, bet kopumā tas nav Latvijas hokeja attīstības programmā vispār iekļaujams. Ja? Jo tam tas ir tāds klubs, nav tāds klubs, ja tam nu, nebija. Tāpat mēs spēlējām tur, kur joprojām spēlējām, ja? Un bija nu, arī tie notikumi tieši tādi, kādi ir bijuši pirms 20 gadiem. Ja? Tur nekas tāds īpašs. Tāpēc Hārtlijam jāpaliek Latvijas hokejā vismaz uz 2-3 gadiem. Tas būtu labi. Jāpaliek, bet cik reāli viņi noturēt? Reāli, ļoti reāli. Ar piedāvājumu, ka viņš sagatavo šo te attīstības plānu, jo tas ir arī viņa nospiedums vienas mazas hokeja valsts dzīve. Ja, un jebkurš cilvēks, kas atrodas tajā postenī, kurā, piemēram, ir Hārtlijs, arī padomāt, ja, ka nu, iedod tās zināšanas, nu, kam viņš var iedod nu, Buffalo Sabres, ja, nu, tur arī komerciāli raksturi pasākums līga tieši tāpat, bet ka tu redzi, kad ir viena valsts entuziasma pārņemt un ar hokeja kaislību teiksim, aplipināt, ka tu vari uzpotēt šo kanādiešu podzari, ja, tur jau tie trakie tieši tāpat pa tām franču provincijām, tur vispār jūk prātā, viņš arī pats ir franciski runājušais, tā kā viņš jau sajūt to dvēseli, ja, to dvēseli, ko izstaro šeit šis fanātisms, tāpēc jā, viņam ir šeit vieta, un viņš pats noteikti arī gribētu, Samaksas ziņā, kas tu Latvijas gāzē naudas nav? Es prasu tev, jo tu esi Latvijas gāzes akcionārs.
Piek, mums ir nauda. Nu, lūk, tāpēc lai maksā. Nu, a, ko viņi tur? Armand, es piesolīju, ka mēs kausimies. Saprot, es... kas ir pa lietu. Tu esi dzirdies par tādu Hartley vasaras treniņu skolu? Amerikā. Nu, zini, Kanādā, jā. Tu zini, kas tur māca slidošanu? Jā, es zinu, jā. Māca Nils Semjanovs no Liepājas. No viņš Nilam prasīs, pag Nil, un kas tad tev iemācīja? Iemācīja Aleksandrs Cicurskis, jā. Jā, jā, un te ir stāsts par to, ko es tev... Ka mums uz vietas ir, bet mums nav kopējā. Tieši tā, saprot, ir jāatrod tiem cilvēkiem pielietojums, vai tu esi atradis sev profesijā, respektīvi, viens var atrast pie hokeja darbu, kā, piemēram, atrada video treners, ja? Mūsu izcilais Peķka. Jā, viņš pats arī spēlēs hokeju. Jā, jā, bet viņš ir tur, viņš ir stāja, viņš stihi, ja? Cits atrod, nu, kārt sābols beigās, viņš ir izcils treners uz treneru soliņu, lai gan viņš bija ļoti labs spēlētājs, ja? Bet, nu, nesanāca kā spēlētājs, tādā izpratnē augsts sasnieguma hokejs. Ja, bet tagad mēs, viņa stihija, jā, un es domāju, ka šie jaunie laiki ir tieši tādi, ka mēs izslēdzam pēc iespējas mazāk tādu varbūtību, ka tu neatrodi sevi hokejā. Ja? Tev jāatrod kaut kur, kaut kādās vietās. Ja? Vienam caur augstskolām, tu atnāc atpakaļ pēc tam ar kaut kādām disertācijām un sakreku par bērniem padomāsim. Ja? Ja, droši vien, ka kādam ar numeroloģiju, ja? Ja, kas aizrāvies ir. Ne? Ja? Bet to nejaušības faktoru, ka tu neesi trāpījis profesijā, vajadzētu pēc iespējas minimizēt. Ja? Protams, ka netrāpīs. Protams, ka netrāpīs. Tieši tāpēc ir tā, ka nevar teikt, tu neiemet vārds. Ja? Tu nejauši varbūt neesi trāpījis profesijā. Ja? Bet ir jau vēl cita lieta atbalstoša apkārt hokejam, kas tieši hokeja izlasē, ja? Kas ir ļoti svarīgs, lai tu trāpītu šajā profesijā. Tie ir ārsti, tie ir jaunatnes treneri, ja? Tie paši vecāki. Ja? Nu, lai viņi trāpa, ja? Lai viņi trāpa šajās savā pielietojumā. Ja? Tas būtu svarīgi. Es atkal gribu Armandam iebilst, jo principā vienīgais ceļš, kā noturēt Hartley Latvijas izlasē, ir viņam pieņemt darbu Rīgas Dinamo. Jo es, piemēram, šaubos, vai viņš ņems Šveicis, vai viņš varēs būt Šveicis Friburgā galvenais treneris un vienlaicīgi trenēt Latvijas izlasi. Ja? Tā kā man arī nav nekādu... Man nav nekādu... dziļo mīlestības jūtu pret Dinamo sistēmu. Oļegs Znaroks mierīgi vada KHL komandu un ir... Tas ir vienā līgā. Nē, distancējamies no citiem piemēriem. Ja mēs šeit runājam par Latvijas hokeju. Ja mēs nerunājam, ka Rīgas Dinamo... Arba tā jau ir viena sistēma. Nē, tā jau ir viena sistēma. Nu, kāda sistēma? Jā, sistēmas... Domājam partiju, rakstam Ļeņīs. Jā, bet sistēmas jau nav. Jā, tur jau nē, sistēma Dinamo un Hokeja federācija šobrīd ir viena sistēma. Jā, jā. Protams, kad mēs to redzam arī pēc tiem cilvēkiem, kas parādās, jo tas ir algu optimizācijas, acīm redzot šo cilvēku. Ja? Nu, tu pastrādāji Dinamo, pastrādā tagad ar izlas apmēram tā. Nu, mēs tāpat jau maksājam šajā laikā, ja? Tā kā aizēja un izdara to. Bet vai Harlijam būtu par katru centu tur jāatrodas? Nē. Tas nepalīdzēs. Tas noteikti nepalīdzēs. Tad mums tas... jauns treneris izlasē būs. varbūt, jā, varbūt. Jā, un kurš tas varētu būt? Ar cābos. Es nemāks lidot. Jā, iedomājies, cik nepateicīgi tagad pēc Harlī uznākt kādam, ja? Jo apstākļu tiešām sakritības bija tik veiksmīgas, lai mēs noticētu, ka jāmainās. Ja? Bet tagad šo mainību, ja, šajā mainības procesā noteikti ir arī kritumi. Ja? Un vai šī hokeja sabiedrība, arī Latvijas hokeja sabiedrība, Latvijas hokeja federācija var pieņemt to, ka šis kritiens sekos. Ja? Mēs šogad vinnējām 3 spēles, varbūt nākamajā būs tikai 2 spēles. Ja, varbūt, bet to tendenci vajag saglabāt, ja, kā, nu, piemēram, tie tā maniere, tā kultūra, kas tiek piekopta un tam līdzīgi. To vajag turpināt, kā, nu, tā kā no rīta zobi, mutē, kas tur tam līdzīgs, ja, tieši tā, to vajag sakārtot, ja. Un tas ir Armen, ceļā uz. Bet tas ļoti vienkārši ir, ja tev ir sakara politiķi aprindās, vajag no Saeimas izsist apmēram, nu, 3 miljonus eiro un ir Hartlijs šeit. Un viss notiek. Ne jau naudas dēļ vien, ir jau, hokeja jau spēlē tikai tāpēc, ka ir nauda. Ja nav naudas, tad jau hokeja nespēlē. No jā, no jā. Tur ar kanādiešiem,
Es domāju, ka Kozmals gan apķērīgs, jo kanādieši jau nesaredz Latvijā konkurences par hokeju. Nē, par to. Līdz ar to nu, mēs mierīgi varētu uzrunāt. Un es zinu, ka ir daudz sportvietu, piemēram, golfā. Ļoti tipiski ir tā, ka Angļi eksportē to savu zināšanu apjomu. Jā? Jo viņi grib, lai domā arī, teiksim... Pārējā pasaule. Pārējā pasaule līdzīgi, kā viņi, kā, nu, un arī to metodiku tādu ievieš, jā, un tam līdzīgi. Tas beigās ir kaut kādā veidā arī komerciāli, ja, jo tie cilvēki, kas izaug kaut kādā mazā šūnā, ja viņi labi ir un talantīgi, viņi arī nonāk tur pie tiem ratiem, kur ražo naudu vai kur nauda griežas. Vai ne? Tā kā tas nav nevainīgi no vienas puses, ja, bet nu jā, kopumā jauns treneris. Dzīvosim, redzēsim. Jā. Nu jā, tieši tā, dzīvosim un skatīsimies. Armand, paldies tev, kad atradi laiku. Paldies, ka uzaicinājāt. Jā, paldies arī tev, Jāni, par šo te hokeja diets maratonu. Ko tu rausties? Jau? Es saprotu, ka kautiņš būs pēc rēdījuma. Jāni, ko tu rausties? Jāni, cistās manām sabības. Nē, ko tu gribēji pateikt? Izskatās tu sevī tur kaut kādu odzi azotē. Droši, Jāni. Spēr ārā. Kaut kas notika pie biksēnes? Slapjums? Jāni, kad beidz. Ir nedaudz, bet jā, es gribētu vēl noslēgumā pateikt arī noteikti lielu paldies Sporta Baram Arēna 29 un personīgi Kasparam Daugaviņam, kurš mūsu uzņēma šeit, tā teikt, un varbūt arī atteicās no kāda savu klienta kādā rīta stundā. Bet noslēgumā neliels sveiciens vēl no Mika Indraša, bet es saku jums paldies un arī Jāņa Matuļa vārdā tieši to pašu. Sveiki, mans Mika Indraša. Atrodamies Bārā Arēna 29. Es pagatavošu ne savs, bet... Kad citi iemīļa tagad trīs šauts. Sāksim pa lēnām, jā? Tāms es esmu šeikeri. Es nevaru izmērīt. Mazo glāzīti. Un tad mēs ieliesim tā. Piesnieku rumu gaišo. Tad piesnieku ņipro. Tev tā saukt par balto, varbūt ne, kā kurš sauc. Tā, un tad 50 iemāksim bolu. Nezinu, kas tāds ir, kaut kāds meloņu liķieris. Tas gar krāciņai. Tā, šito mums nevajag. Višiņu uzjaucam, ups, tie jau nāk ārā, grumalu. Tā tam visam jābūt ir, kā jau pie profesionālajiem bārmeņiem. Esam trīs glāzītes. Tā, not, un te var sajaukt. Trīs vienā ir gatavs. Kā tu raksturo šo dzērienu? Viņš ir stiprais tur večiem kārtīgiem dāmām. Stiprais. Šits ir stiprais, jā. Šits ir priekš kārtīgiem večiem. Krāsa ir vienkārši tā, lai būtu krāsa. Un kas tev ir pašam? Kāpēc tev tieši šis ir iecienītais tavs? Tu pagaidu pats teici, ka šis nav iecienītais tavs, jā? Šis nav... Šis jau neesmu tikai dzērs. Šito nesakam, nē. Šis ir šis ir garšīgs un stiprs un, kā saka, rātru efektu. Jā, tāpat kā uzbrucējumi, jābūt efektīvi un ātram, tā parāds ar šitā trīs iedod un ir viss kārtībā. Profesionāļa vērtējums, 10 baļa sistēmā. Ja es pasaku, ka mēs esam baļas, tas ir mīka izdomājums. Nē, nav slikts patiesībā. Tīri improvizācija ļoti nav slikts. Tā kā droši griežties uz arēnā 29, nogaršot mans izdomātos hokejs.